Labvakar, draugi! Jūs esat Rīgas centrālajā bibliotekā. Kā lielākā daļa no jums droši vien zina, tad pie mums notiek viskaut kas. Pie mums notiek gan klasiskās mūzikas svētki, gan citu tautu svētki. Bet šodien man ir īpaši prieks pieteikt latviskās dzīves ziņas godināšanu. Un mēs šodien atvērsim grāmatu, kura ir latviskās dzīves ziņas godinājums. Irēnas Saprauskas grāmatu, nolasīšu lai precīzi, Saules gadskārta latviskā dzīves ziņā. Dziedāsim un priecāsimies par mūsu tautas bagātību. Paldies un vārtus! Yeah.
pazīstam visi savējie. Un es gribu teikt, šodien ir liela svēta tiešām. Ir izdota grāmata. Un kā es mēdzu teikt, kalendārs ir kultūras nospiedums tautā. Tātad tas ir mūsu ritms, un mums ir jādzīvo pēc šī ritma, un šodien par to mēs arī runāsim. Grāmatai topot piedalījās ļoti daudz cilvēki, piedalījās gan materiāli sniedzot palīdzību, piedalījās gan fiziski palīdzot, un tāpēc es tagad laikam došu vārdu nedaudz savai meitiņai Agnī, kur ir mākslinieca šai grāmatai, lai viņa apsveic šos ļaudis, lai viņa viņiem parāda godu, un pēc tam runāsim tālāk. Es nezināju, ka man būs tāds gods. Nu, tad es darīšu tā kā, laikam man sirds liek, un pirmā apsveikšu pašu grāmatu autori. Mūsu saules meiti ir Reina. Spēks izdarīt to, ko viņi grib, bet kurā ir arī Dieva padomas. Kā? Liels paldies. Nu, man ļoti gribētos, lai Irēna patvērt klāt, es neņemu uz Nē, Agnī, lūdzu izdarīt, jā? Ja man ir ziedu, tagad es esmu aizēmu. Jā, es kā tā labā rumšu. Pirmkārt, laikam, es nezinu, pat ar ko sākt. Ācīt, atnāc šurpien mani. Nekas fiksēt, galā divā tā. Nāc. Daudz cilvēku piedalījās tiešām. Es pat nezinu, vai visi man šodien ir šeit. Es neesmu ātrumā tagad to visu apskatījis. Pirmkārt, laikam es gribu sākt. Sākšu ar kādu. Kurš nāks pirmais, bet es nozīmē, ka es kaut kādā svarīguma pakāpē to visu saukšu. Varbūt es gribētu Guntu Ošinieci palūpt. Tas ir tāds cilvēks, kas mums ar sirdi gāja cauri visiem tekstiem un tik ļoti atsaucīgi un tik ļoti izjusti laboja un to rediģēja tos tekstus, kas ir bijuši mammai. Mums bija ļoti liels prieks ar Guntu kopā strādā. Izmībā veidot šo grāmatu. Tā kā daļa no tās grāmatas, kas ir tekstuāli, ir noteikti arī Guntas pieskāriens. Un tas ir vienmēr ļoti skaists valodas ziņā izjusts. Un mums tiešām liekas, ka Gunta savā ziņā viņai ļoti mīļa un ļoti sirsnīga attieksme pret šo kultūras mantojumu. Un tas vienmēr ir patīkami to just. Paldies jums abām par iespēju. Daudz mācīties, lasot. Gunta, laikam, ir pedagogs, ja? Ines Laura. Jā, cilvēks arī bez kura. Cilvēks, kuram arī jāpasakas, jo arī bez tā, ka viņš ar sirdi mums ticē no sākuma līdz šim brīdim, un bez kura atbalsta nebūtu šī grāmata noteikti tapus, vismaz ne tagad, tā ir Inese. Viņa pārstāv mums šodien Jamunas fondu, kurš mums ir palīdzējis šo grāmatu izdot. Tas ir vēl viens cilvēks, kurš tiešām visu dara no sirds. Paldies! Paldies jums abām divām par to, ka jūs esat un par to, ka mēs visi kopā esam un ka mums tas rūp un ka mēs to gribam nest tālāk. Paldies jums abām divām. Jā, un tad ir cilvēks varbūt vairāk tehniskā, kas palīdzēja, jā, bet arī tas bija ļoti, tie ir arī cilvēki, kas ar mums ikdienā ir kopā. Un tā ir noteikti korektori, Laura Rīkstiņa. Nā, tīri!
biogrāfijas kāds ir atnācis, jo mums tik ilgi tapa tā grāmata, es nezinu, mēnešos, deviņus varbūt nesājām. Jā. Mēs viņu tā nesājām. Un tur bija arī cilvēki, mums ir Egils, kas nevarēja šodien atbraukt. Nākošā dienā, kad viņš uztaisīja mums maketu, viņš cieta smagā avārijā. Pilnīgi viņš paspēja nodot grāmatu, un tā kā mēs viņam sūtam arī tāds sveiciens. Un noteikti arī Māris no tipogrāfijas, es viņu gan neredzu šobrīd. Protams, mēs, es domāju, ka mums ir ļoti svarīgi pateikt paldies Ramantam, kas 20 gadus ir nesis šo domu, tātad dzīve ir kā rituāls un rituāls ir kā dzīve. Viņš to ir nesis cauri līdz šodienai un es esmu viņa skolniece arī savā ziņā, jo es vismaz 10 gadus klausos, kā dziedz silavot šīs gadskārtas svinamās dziesmas. Un vēl mums ir muzikālais vadītājs, viņa brālis Daris, kurš ir nemazāk vērtīgs. Un tie ir divi brāļi, ko man viens zemnieks nosauc par tīrekļiem. Protams, ir liels prieks arī par visiem silavotiem, bet es tomēr arī gribu pateikt paldies savai ģimenei. Man vienmēr ir bijis tā, kad mani atbalsta ģimene. Un šeit man jāsaka, kad ir, man māsa ir atbraukusi, vai ne? Viņa ir, vai nav, viņa vēl nav, tā tad viņa būs. Un, protams, man svīrs, es tā viņa ziediem nesveikšu, ja viņam ir daudz darba, nesāt tur papakaļ grozes un visko. Un mans dēls, kas palīdzēja arī šajā procesā, bet vislielākais palīgs man, protams, bija jāmīja. Un šī palīdzība ir vārds sakot pilnīgi nenovērtējama. Es esmu arī ļoti pateicīga, ka mūsu pulks aug. Sākām, kurā gadā mēs sākām Jāņus svinēt turēdā? 2007. Gadā ar to brīdi it kā atvērās kaut kādas slūžas, un tas viss aizgāja plašumā. Aizgāja plašumā un dziļumā. Jā, laikam tad ir jāpiemetina pie tā, ka grāmata iznāk mums ar atbalstu, bet viņa iznāk arī ar mērķi. Tātad katrs, kas iegādājas šo grāmatu īstenībā, atbalsta projektu Saules gadskārtas iedzīvošanu, tātad Saules gadskārtu rīkošanu Latvijā. Vienalga, jāņi, meteņi, ūsiņi, visi, kas mums ir plānos paredzēt, ko mēs rīkosim, tātad tas ir no tiem līdzekļiem, ko mēs ieņemsim par šo grāmatu. Mēs nevaram neteikt arī paldies šīs bibliotekas vadītājai, jo ļoti, ļoti pretīm nākoši te izrādās, ka mēs te varam šatad pulcēties un veikt arī, svinēt arī svētkus. Un es domāju, Agnīt, ka viņai vajadzētu iedot 3 grāmatas, tāpēc, ka viņi tos ieliks bibliotekas plauktos, un tas neies, un, bez kalendāra, ja? Un tas neies zudībā. Tā. Es gan neesmu bibliotekas vadīties, es tikai mākslas nodaļas vadīties, bet ļoti, grāmata būs visā bibliotekā. Paldies. Paldies. Tā, vēl te ir, protams, bija paredzēts izdevniecības ļaudīm, bet tie nav atnākuši. Bet es domāju, ka darbības gaitā, vai Zigrīda no nodibinājuma ir atnākusi, man grāmatu ved. Zigrīda ir, nav. Nu jā. Gan jau laiks rādīs, bet tagad es gribētu pateikt to, ka nekas jau te nav jauns izdomāts. Es gribu tikai pateikt to, ka sarakstot grāmatas sapratni un arī šī nodaļa par Saules gada ritu, es jūtu, ka tur ir kaut kādas nepilnības. Un soli pa solim, jo vairāk es iedziļinājos, jo es sapratu, ka ir patiesi šīs nepilnības. Mums bija nolaupīts jumis. Man šeit ir arī jāpasaka paldies Tomarim Kārlim, kura grāmatiņā Sid Abrene, ko viņš izdod, viņš šo jautājumu dzilāja, un es varu pateikt, ka es viņam piekrītu. Viņš saka, kur ir pazudis jums. Tātad, ja mēs savus gadā svinējām Māras dienu, tad man jāsaka, ka tajā vietā, kur mēs svinējām Māras dienu, ir noteikti, noteikti jābūt jumim. Tautas dziesma teica, Ziemassvētkos mums nav ne Santa Klaus, ne kādi citi,
arhetipi. Mums ir četri brāļi Ziemassvētki, kur ierodās. Viņiem nav vārdu. Viņi ierodās un viņi sastājās pa kalendāru aplots. Un tas ir metenis, ūsiņš, jums un mārtenis. Tātad jumja vietu, it kā mēs daudzinājām tai laikā māru, bet un jums ievad rudenājas, jo tai laikā notiek visas ražas novākšana. Un jums ir ļoti spēcīga zīme. Jumja nozīme ir, lai tev aug divas vārpes, viens stiebra galiņā. Šo jumbi mums bija aizvietojuši jumja tirgus ar Miķeļa tirgiem. Miķels ir svētais Mihēls, tirzniecības aizbildnis. Par to var arī lasīt. Es gan konkrēti neesmu norādījusi tajā Sidabrēnē, kā viņš ir nodēvējis savu žurnāliņu. Un viņam ir pilnīgi taisnība. Es uzskatu, ka šī attīrīšanās arī no liekām lietām, kas man piemeklēja, tad, kad es iepazinos ar Māru Šternes grāmatu par mēnesi ritu latviskajā sadzīvē. Šeit jūs atradīsiet nodaļas beigās pielikumā īsu izklāstu, lai mēs saprastu, ka latvieši ir dzīvojuši pēc savas rita. Bet mēnesi viņi ir izmantojuši dzintēšanā, žavēšanā, un, manuprāt, šeit ir ļoti labi parādīts, kā ir ienākuši visi Andreji, Katrīns un tā tālāk. Viņi ir nostājušies it kā līdzās mūsu tām svinamām dienām, un svinamās dienas mums bija interesanti tieši pilnmēnesī vairāk. Tāpēc, kad pēc analoģijas principa, ja mums ir aitu diena, tad mums pilns mēnesis, pilna kūca ar aitiņām. Ja? Šeit tas arī ļoti labi, man liekas vismaz, ka ļoti labi saprotams ir. Un ko es gribētu teikt? Mēs esam bijuši ļoti ilgus gads svešu tautu ielēnkumā, svešu pasaules uzskatu ielēnkumā. Un ļoti daudz ir pienesums mūsu kultūrā. Tāds pienesums, no kur mums faktiski ir jāatbrīvojās. Tad es gribu pateikt, ka šo es darbiņu darīju varbūt tieši tāpēc, par to jums pastāstīs Agnī, kā lietojam šis kalendārs, lai mēs spētu attīrīties. Ceturtdienās tauta latviešu gāja savā 9 dienu kalendārā, viņi gāja pirtī, mazgāties, mēs turējām tīru savu ķermeni. Varbūt šī grāmata ir domāta, lai mēs tīru turētu savu dvēseli, jo tad, kad es paskatījos, cik kalendāru piedāvājumu, un kādu šausmīgu mistrojumu, un kādu tik svētki un kur nav ielikti. Man bija vesela planšeta, kur bija apmēram 10, 11, 12 varianti, kas tad ir baltu kalendārs, kas ir latviešu, un kādu tik svētki, un kādu tikai arhetipu tur nav, un svēto vārdu ir pieminēti, ja? Vietā un nevietā, un tad es sapratu, latvieši dzīvoju ļoti jēgpilni. Un šis mistrojums, ko es knapi, es ar grūtībām izpratu ilgus gadus pētot, normāli neviens vairs tam negrib ķerties klāt. Cilvēki nevar varbūt bez zināšanām attīrīt šo lauciņu. Vajadzēja tiešām zināšanas, vajadzēja arī Dievu padomu, lai šo lauciņu varētu attīrīt. Es domāju, ka tas ir izdarīts. Es vēlreiz saku, es neko neradu no jauna, es nododu tālāk. Es vienkārši domāju, ka es esmu nomazgājuši šo tautas dvēselīti līdz tādām daudzmaz spožumam, bet pie šī nav teikts, ka nevar ko likt klāt. Ja tas tur iedarās, un ja mēs lasām tautdziesmas un atrodam to par vajadzīgu esam, dzīve neapstājās, tāpatās kā grāmatas sapratni, jo viņa tapa uz cerokšļa bāzes, tika rakstīta, tāpatās viņa tiks pārrakstīta pēc 50 vai 100 gadiem, jo dzīve iet uz priekšu un lietas mainās un uzskat mainās un nāk jauns klāt, bet tomēr šis mums laikam bija tas smagākais periods, ka ļoti liela tautas daļa ir aizgājis svešu pasaules uzskata
svešā, iegaistēs svešajā pasaules uzskatā. Un mūsu tauta veidojas kā tāda himēra, kad paši tautieši apkaro tos, kas nes savu tautas kultūru. Un es domāju, ka tam ir ārkārtīgi liela nozīme, lai tie, kas mēs saprotam, lai tie, kas saprotam šī mirkļa svarīgumu, lai mēs būtu gatavi to teikt arī citiem, tāpēc 2000 eksemplāru grāmatai ir ļoti, ļoti maz. Un mēs esam nolēmuši to izdot vismaz vēl divreiz, trīsreiz, pa to pašu vai lielāku metienu, jo būtu jādāvina visām skolām, visām bibliotekām, jo grāmatu saprat atteicās pieņemt izglītības un satura centrs, to pieņem kultūras ministrija izplatība savām skolām, bet izglītības satura centrs atteicās, jo priekšā ir spodra austrum, kas ir kristieti, un viņi saka, ka bez tā var iztikt, un tautai to nevajag. Varbūt tagad ir svarīgi, Agnī jums parādīs, kā jāstrādā ar šo kalendāru, un es gribu uztaisīt pēc iespējas vieglāk uztveram un saprotam šos gadskārtas svinamos laikus, viņu nozīmi un pat datums. Un tad es pateikšu tā, mēs nedzīvojam savos ritmos, bet par to es mazlietiņu vēlāk, ja man iznāks laika, 10 minūšu laikā, jums arī paskaidrošu, man ir neliela uzskats līdzekļa līdz. Mūsu ritms ir šis 9 ritms. NASA ir pierādījusi, ka saule elpo arī ar 9 dienu intervālu. Un sen jau ir pierādīts, ka sievieti nav jāsaista ar mēnesi ritmu šo sievietes bioloģisko īpatnību, bet gan ar saules ritmu, ko es arī atradu tam pierādījumu. Zinātnieki ir pierādījuši, bet tā vide, kurā mēs esam, kur ir tiešām melu un pārpratumu pilna, viņa negrib to atzīt tāpat, kā viņa negrib atzīt to, ka Leti ir ļoti sena tauta. Viņa gan saka, ka arheiska valoda, ja, bet paši mēs neskā esam kaut kādā 17. vai 18. gadsimtā kā no zvaigznēm nokrituši. Un es esmu pētījusi šo jautājumu, to var izlasīt manā mājaslapā, teiksim par latvieti, kas nācis no zvaigznēm. Es domāju, mums vēl ir ceļš priekšā atrakt savu atmiņu un varbūt pieslēgties pie virsapziņas, un tā ir noteikti mūsu dievestība, lai mēs saņemtu šo dievu padomu un varētu pilnīgi un galīgi atjaunot to, kas mums ir nolaupīts 700 vai vairāk gadu pat laikā, plus 50 gadu pēdējā laikā un plus 25 šajā laikā, kad it kā Latvija ir brīva, bet man pieredze rāda, kad viņi absolūti negrib atzīt to, kad šeit jābūt latviskai kultūrai. Viņi tagad runā par politisku nāciju un par visu ko, bet ne, tikai ne par to, kad šī ir letu zeme un ka te ir jāvalda mūsu ritmiem. Konfūcijs ir teicis, es neko neradu no jaunas, nodod tālāk, es gribētu teikt viņu vārdiem, tā ir arī ar manīm, es neko neradu, es nodod vienkārši tālāk, es nodod tālāk, lai tas būtu labi nolasāms, viegli saprotams, uztverams, lai ir prieks par to interesēties, zināt un pēc šiem ritmiem dzīvot. Pēc tam Fāknī pastāstīs jums par kalendāru. Es laikam nedaudz pastāstīšu par to, kāpēc tas ir tik svarīgi tagad. Tagad un šodien sākt šo, jo man liekas tas teiciens, ka kultūra ir neizprasts un nenovērtēts spēks. Tie nav par stipru vārdu, tie ir vēl mazlietiņi par vāju vārdu. Avnī pastāstīs, kā ar to rīkoties, kas tur ir domāts. Es mēģināšu varbūt īsi. Pirmkārt, paldies arī par šo dizainu visam nedaudz brālim. Viņš mums tāds dizaina cilvēks. Jo tiešām vajadzēja, lai ļoti lakoniski un lai viegli uztverās. Nu, mēs centāmies, lai tas tā būtu arī cilvēkiem, kas varbūt nav ar to saistīti ikdienā un nezin šīs lietas vispār. Sauc uz latviešu, bet tiešām nezin neko par savu
kalendāru, bet vēlas iepazīties, un tas arī ļoti būtiski. Tāpēc apļi šeit ir sakārtoti tā, ka apakšā ir lielais aplis, kur ir gadskārtas, un no vienas puses jūs redzat, ka ir tāds laukums, kur redzēt datumus. Tātad apakšā ir tie datumi, kas mums šodien ir pēc Gregora kalendāra. Ja pieņemsim, tagad mums ir kāds datums, 29. Datums un 11. Mēnesis. Tātad tā būs šī savaite. Un mēs varam noteikt ledus laika, trešās savaites. Mēs esam... Piekdiena. Jā. Un tā šo kalendāru var tātad lasīt tagad saistībā ar mūsdienu datumiem. Un otrā pusē ir pavisam īsi apraksts par gadskārtām, ar kurām mēs sastopamies, dzīvojot saules ritā, ir lielās gadskārtas, kas ir saistītas ar saulgriežiem, un tad ir tās gadskārtas, kas ir pa vidu, pa kurām mēs varbūt zinām mazāk, bet kas nav mazāk nozīmīgs. Jo ar šīm gadskārtām ievadās laiki, ievadās gada laiki, un ir ļoti svarīgi viņus pareizi nosvinēt, jo kā mēs nosvinam šo pāreju no viena laika uz otru, tik sagatavoti mēs esam jaunajam ciklam. Ja meteņi ir, tad tas ir brīdis, kad jāmet meti, kad tiek plānots jaunais ekonomiskais gads, kad cilvēki plāno domās, ko viņi darīs. Un tas ir ļoti svarīgs brīdis, jebkuram darbam, ko cilvēks uzsāk. Lieldienas jau kā pavasara, šī pavasara laika vidus ir tikai kulminācija tam, ko cilvēks ir šajā laikā kā spēku sakrājis. Un tālāk nāk ūsiņi, kas atkal ir vasaras iesākums, arī ļoti svarīgs brīdis, kad tiek loplaisti ganos un kad sākas vasaras laiks un jau visi darbi, tā kā saimnieciskā gada sākums, tātad visi darbi iziet uz lauku, viņi iziet ārā un viņi jau sāk notikt realitātē, tas, ko mēs plānojam, sāk piepildīties. Un tā tas iet pa apli uz riņķi, tā kā katra gadskārta ir ļoti svarīga. Vismaz tā es to esmu sapratusi un tāpēc varbūt šis projekts man pašai ir svarīgi. Mēs sākām ar Jāņiem, ka mēs iedzīvinājām, ja pareizāk sakot, Jāņi tā tradīcija, ko visvieglāk ir svinēt mūsdienās, jo viņi ir vēl visdzīvākā. Cilvēki vēl viņu vislabāk saprot un uztver. Bet nemazāk aktuāli ir tikpat dzīves padarīt, ja kurš cits gadskārtas, kurš varbūt cilvēki mazāk saprot, kas ir meteņi. Nu, kāpēc man šodien viņus jāsvin? Jebkurš cilvēks var uzdot tādu jautājumu, bet ir kāpēc. Tas nekas, ka mēs vairs nedzīvojam lauku viensētās, tas nekas, ka viss ir tik daudz mainījies, un mēs nestāvām govī pie astas, bet ir lietas, kas nemainās. Ir procesi enerģētiski, ir procesi dabā, un procesi mūsos, kas nemainās, lai arī kurš būtu gadsimts. Tāpēc, protams, mūsu mērķis ir visas astoņas gadskārtas svinēt un atjaunot, un Dievs dod, ka mums tas izdodās, bet mēs sākam ar mazumu. Un mēs pasolīšam, galiņam ceru, ka tiksim līdz lielajiem mērķiem. Un lai šis kalendārs tā mums vada un palīdz mums šeit ceļā. Jā, vēl kas ir ļoti labi, Agnī teica, viss skaidrojums zīmītēm ir, un arī te uz kalendāru jūs atradīsiet skaidrojums, kas jums noderēs, lai jūs pilnīgi šo kalendāru apgūtu. Vēl ir viena pozitīva un pat galvenā lieta, ka viņš ir mūžīgs. Ja jūs šo grāmatu iegādāsieties šodien, tas nozīmē, ka viņi jums pēc 10 gadiem, tas viss būs tieši tāpat, kā jūs redzat šodien. Tātad jums nav katru gadu jāpērk šis savs kalendārs, viņš ir vienreiz iegādāts un viņš ir uz mūžu, tā kā vajadzētu izdot miljonus eksemplāros priekš latviešu tautas tādu, un mēs varētu dzīvot 100 gadu pēc šī kalendāra. Es skatos, ka ir atnākusi man mās, un lai zied nenovikst. Nākamo grāmatu, tur nav kalendārs sakām. Aha. Avnī, taisnē, šenītē, viņa tur ir. Ja? Nu tā. Varētu ramāt vienu skaistu dziesmu, un tad es jums mazlītīgi pateikšu, kāpēc šodien.
Un Inti lūdzu pasaka, kā varēs svētdien par radio to noklausīties. Tas būs šodien es šo sēklu iesēšu, un svētdien būs atkārtojums. Es vakar runāju Merkūrā stundu tieši par to, ko es jums gatavojos teikt. Un ja jūs atradīsiet šo raizsacīju, tad jūs varēsiet noklausīties. Inti pateiks, kā tie herci ir. Jā, mums svētdien radio Merkurs vidējos viņos vienīgā Latvijas raizsacīja. 1485 kHz frekvence, tas ir, ja jūs klausaties pa rādio, uztveramība dažādās vietās ir dažādi. Nu, cik apmēram Rīgas līķi ietvaros, un ar šo tur arī tālāk, arī pāri jūrai kādreiz dzird. Bet vislabāk ir klausīties internetā radiomerkurs.lv. Ja? Vai nu, ja gadījumā netiek iekšā, Tad ir otra adrese, radio.merkurs.radio.de, tas DE nozīmē Deutsche, ja? Tur jūs ieraudzīsiet vārts lapu, bet, kad jūs viņu atvērsiet vaļā, jūs dzirdēsiet to, kas skan ēterā. Ja? Tātad vēlreiz 1485 kHz vidējos viņos un internetā. Divas adreses radiomerkurs.lv vai arī radiomerkurs.radio.de. Un šī rādījuma atkārtojums, kas vakar bija 16:00, būs svētdien, rīt, tas ir svētdien, jā, 15:30. Ja? Tātad svētdien 15:30 ir parasti rādījuma dzidravots atkārtojums svētdienās. Tas rādījums, kas iet tiešā ēterā, 4. 16. Paldies, Jā. Es gribētu pateikt, ka mums ir burtiski jau mūsu fotogrāfs, Roberts Rode, ģimenes draugs, kurā arī pienautos. Viņš mums ir es laikam, es gribētu pateikt, man vēl ir ciemiņi no Vēdantiem, Ir dzējniece Lada Svarošets, kas raksta krievalodā dzējas, viņi balkrievu tautības, brīnišķīgu dzēju, brīnišķīgu dzēju, un es arī gribētu iedot vienu grāmatu viņai. Jā, tā kā draugi mums ir daudz, un tas laikam man paliek pagaidām tā, jā. Romantiņa es varbūt tās pie medijiem tik pateikšu, ka jūs varēsiet arī šo prezentāciju noskatīties YouTube. Visu laiku būs kanālā Free Latvija, brīvā Latvija anglis, Free Latvija angļu valodā. Oh,
varam vēl 10 minūtes vēl pie kādām citām lietām. Mēs 27. Vārti mums ir Tātad grāmata arī principā tie, kas ir iegādāties grāmatu, šodien viņi pa lētā cenu. Šodien grāmatu var iegādāties. Ja ir tā vēlēšanās, jā, pēc kādu brīdi, jā, ka mēs parunāsim, tad varēsim par to domāt. Pirmie pucēni jāslīdzina, avnieki jau teik pamanīs maz kļūdi. Bet, nu, es domāju, ka to mēs pie nākošās reizes, ka mēs izdosim. Varbūt mēs, tagad jābrīdina, nezinu, jā, cilvēki. Jā, pārīdina, gan. Jo maketēja, kam arī samaketējuši, tur ir viena maz kļūda. Maketā es tādu brīnumu neredzēju, bet dienas ir pa viena pa augstu pabīdījušās. Oh, būs laikam jāpārdrukā. Vārdu sakot, te tumšais laukumiņš ir savaite. Kura savaita tajā laikā tā ir, un es arī es nepareiz pastījusies, ir šeit, ja? Un tad tās dienas tā kā uz leju jāpabīd pa vienu. Tagad ir. Vārdu sakot, es domāju, ka mēs piespiesti būs jāpadomā, jā, kas tur, ko darīt varam, var laikam jāpārdot kā teoretēs, jā. Principā es domāju, ka... Jā. Nu, saprast varat. Tā tam nav jābūt. Es ļoti nedaudz gribu pateikt, kāpēc tas ir tik svarīgi tas, ko mēs šobrīd darām, un kāpēc mums par to ir jārunā. Es nelielu stāstu to pastāstīju. Tas laikam notiek 2008. Gadā, ka pie manas atnāca koplētāja, kas māca Agnijai koplēt, Daniela, un viņa pateica man tikai vienu teikumu. Viņa pateica tādu teikumu, kad... ir ieslēgta cilvēces iznīcināšanas programma. Un viņai palika slikt, viņa aizgāja uz sanmēslu, tur viņa uzturējās pusstundu, viņa bija pilnīgi bez spēka, pagriezās, aizgāja projām. Es viņu pēc tam arī vairs neesmu redzējusi. Un te brīdī es jūtos ļoti slikt, jo cilvēks ienāk tavā mājā, pasaka tādu teikumu, aiziet. Un es domāju, kas paliet. Un šobrīd es saprotu, kas bija noticis toreiz. Un pagāja apmēram pēc tam, ka viņa aizgāja nedēļa vai divas, kad Romas pāvests izgāja laukumā ar cepuru, kur bija lielām platām malām un eiro ziņās veselu dienu ziņoja, ka, kad vārds sakot ir kaut kas īpašs un tā viņš nekad nav, teiksim, ģērbs tāds cepuru un kas nu ir noticis. Un es domāju, ka tā bija zīme. Zīme tieši tam procesam, pēc tam sākās krīze, pēc tam sākās viss tas, kas šobrīd, ko mēs šobrīd redzam pasaules telpā. Un es domāju, ka tas nav nekas labs. Es padalīšu jums nedaudz materiālus un es sapratu tikai vienu lietu, ka šī cepura nozīmē Saturns. Saturns ir sestā planēta ar tām platām malām. Ja es paņemu enciklopēdiju un skatos, tad tas Saturns nozīmē... gan man šeit ir, es varētu nolasīt no enciklopēdijas, ko tas nozīmē. Tas nozīmē, tas, lūk, šādi izstāstā cepuri. Es izkrītēju šādu cepuru no abām pusēm, viņai karājās 15 bārksts. Ja kāds ir lasījis skalbs, pasaka 15, kurai ir ļoti dziļa domiekšā, Tad pēc kabāles 1 plus 5 ir 6, tātad katrā pusē ir šie 6, 6. Es šeit arī izprintēju, kas nesā šādas cepures, viņi vairāk nenesā, bet patreiz viņi vairāk viņas ir kā, nu, tā nelieto, tāpēc arī bija tāds pārsteigums, ka pāvests ir izgājis laukumā šādu cepuru. Paņemot materiālus un paskatoties, kas tad ir Saturns, Saturns ir babiloniešu saistīšo planētu ar Ninonu, karadievu, bet grieķi to uzskatīja par kronu laika planētu. Romiešiem tas bija Saturns vecumdievs. Saturns simbols ir izskapts. Izskapts un izskapts un sirps, kas ir nāves simboli. Šeit arī ir apraksts par to. Mēs redzam, ka Saturns ir šabats, sestdiena, šabata planēta, tātad domājot par to, es arī nonācu, te ir no enciklopēdijas, ka
sirpis, kas ir sirpis un kas ir. Es tos materiālus nolikšu uz klavierēm, jūs varēsiet pieeit paskatīties. Un tad es atradu arī Einsteina šādu zīmējumu, ko jūs visi pazīstiet, jā. Viņš rāda mēli, bet tur ir pateikts, po Einsteinu každēs iz ciema imītis vai jūs sobstvinoju vrieme. Sobstvinoju vrieme ir pēdiņās, tātad katrai sistēmai ir savs laiks, un man jāsaka, ka mēs esam ielikti mainot kalendāru un dzīvojot svešos ritmos. Es esmu sapratusi, ko nozīmē skaitlis 666. Tātad, kam nav šie materiāli, es labprāt jums padalīšu, lai jūs saprastu, ko daudz varbūt, ja? Kam nav, tur ir pietiekami daudz. Un es tagad pateikšu to, kāpēc tas ir svarīgi. Patiesībā 6 skaitlis nozīmē melu un 9 nozīmē patiesību. To visu es sapratu, ka es aizgāju uz Lugu dibuks, kas ir ebrē folkloriski du. Luga gāja krievu drāmā, un tur viņi paši par to runāja uz skatūs. Viņi teica, šis loģivītas man šeit izcina. 9 nozīmē patiesība, kamēr 6 ir atvērstā patiesība. Skatīsimies enciklopēdijā gadus atpakaļ. No planētas skaita, ja kāds interesējas par astronomiju, tika izslēgta 9. Planēta. 9. Planēta ir Plutons. Astronomi it kā atzinuši, ka šī planēta ir pārāk niecīga, un viņi nav cienīgi atrasties Saules sistēmas planētas sarakstā. Paskatīsimies, kas ir rakstīts par Plutonu. Plutons tika atklāts 1930. Gadā. Tas tiek saistīts arī ar virzīšanos uz ideālu visos eksistences līmeņos, uzlabojot visu, kas nav ideāls. Plutons simbolizē beigas, kaut kā lieka aizvākšana jaunu sākumu vēstīšanai. Tas apzīmē apslēptas un neapzināts spēks, kā arī prasmi sākt visu no jauna pa grūtos apstākļos. Tātad skaitlis 9, uz ko esam centrēti arī mēs kā saulstau, Un arī acīm redzot, arī šī planēta ir ļoti svarīga. Izpētot mūsu tautas dziesmas un kabalu, es nonācu pie secinājuma, kad tautas dziesmas attiecībā pret kabalu ir apvērstā pasaule. Tātad, lai mēs apvērstu atpakaļ savu pasauli, mums ir jāizkāp no šīs matricas 666. 6. Tātad samalotā vēsture. Kur ir samalot, un mēs zinām, ka mūsu vēsture arī tiek pārakstīta pie katras varas. Tātad tagadne mums nav mūsējā, jo mēs svinām svešus svētkus, mēs dzīvojam pēc mēnesis rita, nevis saules rita. Tātad tas arī ir svešnieks. Un nākotni, tā ir visas tās, un arī pagātne reliģijas filozofijas šovikumi, kuros mēs piedalāmies, un mēs mierīgi sēžam pie televizora, kamēr no mūsu apakšas izvelk mums mūsu zemi, kamēr mums atņem viss, kas ir piederējis mums, un es uzskatu, ka mēs šobrīd stāvam tīri, kaili izģērbti, un mums pieder šobrīd tikai mūsu kailās dzīvības. Ko mēs varam tādā brīdī darīt? Tādā brīdī mēs varētu darīt to, ka mēs, neskatoties uz to, ka to neatbalsta oficiālā vara, mēs varētu ievibrēt savu zemi savos ritmos. Un tad, kad atnāks tie ļaudis pie vārs, kas šo saprot, tad varbūt arī valstiskā līmenī mēs varēsim svinēt jauno gadu tad, kad tas ir pēc saules kalendāra un attiecīgi svinēt visu saules gadskārtu svinamos laikus, svērpus, bet neignorēsim to, ka blakus ir citi cilvēki, Mēs uz galdu varam turēt arī to kalendāru, pēc kā dzīvo citas tautas. Tātad mūsu tautas misija ir milzīga. Ar tums nav jācīnās, ir jāiededz gaismu. Ja mums šeit būs mūsu vibrācijas, ja mēs svinēsim savus svinamos laikus, tie cilvēki, kuri ir šī skaitļa 6 nesēji, viņi aizies no Latvijas, un ja jūs atceraties Finka pareģojumu, kur viņš arī teica, zaks un laupīs, bet aizies bez vardarbības. Šajā evolūcijas, šajā periodā, un vispār, ja mēs runājam par evolūciju, mēs esam iegājuši zelta laikmetā,
Mēs nevaram uzvarēt, mēs nevaram pretinieku uzvarēt ar ieročiem. Jo arī mūsu tautdziesma saka, ej dieviņ, tu papriekš ar aso zobentīm, es tavās pēdiņās ar balto dvēseli. Nevar domāt cilvēku, ka viņi vicinās zobenu personīgi paši un ka viņiem būs balta dvēselīte. Lūk, ar šādu dvēselīti nevar ievibrēt šo esības telpu augstās vibrācijās. Zelta laikmatā karš nav paredzēts. Manā mājaslapā, un es lūdzu jūs atvērt un ieskatīties, tur ir Latvijas laikā autors uzrakstījis Valdemārs Reiznieks tādu darbu Dieva perfekcijas pakāpes. Šajā darbā, par to es arī runāju pie Inga Hedemaņa radio, šajā darbā viņš apskata latvisko pasaules uzskatu, latvisko dievestību, viņš apskata Jahvi, viņš apskata Zevu grieķu mitoloģijā, Dievu, ja? Viņš apskata Jēzu. Un viņš nonāk pie secinājuma, ka augstākais, kas šobrīd ir sastopams, ir mūsu dainās sastopamā latviskā dzīvesī, latviskais pasaules uzskats. Līdz ar to, lai mēs varētu izmainīt situāciju, kā es teicu, tagad arī ir sešinieks. Mums ir jānonāk šeit un tagad. Šeit un tagad ir mūsu pasaules uzskats, mūsu dievestība. Tātad, kur ir Dievs, tur ir arī devītnieks. Kāpēc mūsu Dievs ir perfekts? Kāpēc mūsu Dievs ir vērts, lai pie viņa atgrieztos? Jo patiesībā tas ir Dievs, kamēr citi ir pravieši. Un ja mēs redzam arī visas sazīmētās svētās grāmatas, tad visur tās nimbas apkārt, jūs varat droši zīmēt tur to Saturnu cepuri, jo kas gan tie ir pa katoļu priesteriem, kuri izspēko bērnus, kas izbojā jaunos stādus. Tas nav cilvēcīgi, tas, nu, tiek lietots vārds sātans, tas ir sātaniski. Un es domāju, ka mēs esam milzīgas kultūras, milzīgas patiesības, milzīgas pūrlādes turētāji, bet mēs sēžam šī pūrlādes vāk, un liela daļa no tautas nicīgi izturās pret savu kultūras mantojumu. Viņa arī samērā maz zina, ja nu vienīgi, teiksim, folkloras klubs dzied šīs dziesmas, ja nu vēl ir saglabājušās prasmes, maizes cepšana un kaut kas cits, tad šodien man jāsaka, ka tas ir daudz par maz. Es zinu to, ka gaisma šai zemē būs. Es zinu to, ka mums ir ļoti liela misija kā tautai. Un mūsu misija nav tikai šīs mūsu Latvijas mērogā. Mūsu misija ir pasaules mērogā. Dievs īliņam deva spēku apgriezt pasauli ap savu asi. Ja mēs to nedarīsim, mēs atteiksimies to darīt, tad pēc, kā jau mūsu statistiķis Meša zīmē, tādu mazu stabiņu. 20. Gadā viņš zīmē tik mazu stabiņu ar mūsu latviešu skaitliskumu, ja? Ka mēs visi varēsim drīz ietilpt Brīvdabas muzejā un kā tādu eksponātu rādīt tiem, kas te brauks un dzīvos šai zemē, kā tad latvieši dzīvojuši, kā viņa labs trakuši zemi, kā viņi ir domājuši, un tas viss notiks tikai Brīvdabas muzeja robežās. Lai tas nenotikt, man liels prieks arī, kad tik ļoti, kā mums mēģina iestāstīt, ka mums Krievi ir milzīgi ienaidnieki, Krievijā arī ir ļoti liels pacēlums, es pat biju Pēterburgas konferences, kur tieši tāpat, kā mēs ceļam savus garīgās kultūras vērtības, arī viņi ceļ tā saukšā. Un man, lūk, Lada vienmēr pārsūt materiālus, es iepazīstos ar to, kas ir noticis Baltkrievijā, kas ir noticis Ukrainā, un man ir prieks par to, kad mēs neesam vienīgie tādā situācijā, bet kā ne tikai mēs mostamies, bet mostās arī pasauli. Bet tas ir process, un gribētu, lai tas notiek vienā dienā, protams, es tā arī nedomāju, bet to, ka tas notiks un neizbēgam, jo pretējā gadījumā tā māmuļa zem neizturēs to spiedienu kāds, ir viņai jāiztur šobrīd, jo tā ir patērētāja sabiedrība, tā ir kapitalistiskā iekārta, kurai neeksistē garīgās vērtības, tikai materiālās un nauda un bauda. Viņi patiešām piepildīs to, par ko mēs runājam par Saturnu,
Viņi patiešām šajā lineārā laikā ir ielikuši sākumu un galu. Viņi patiešām ir paredzējuši iznīcināt šo Dievu laisto pasauli, jo dainās Dievs laiž pasauli. Un mēs bijām tie ļaudis, visas baltās tautas, kuras mēģināja saglabāt šo harmoniju. Bet tad, kad mūs pievērs citiem ritmiem un ielika citās matricās, mēs esam daļēji palikuši arī kā himēras, kuras ploš šo mātes ķermeni apzināti, neapzināti. Es domāju, ka daļa apzināti, daļa neapzināti, bet izēja mums ir. Un ar tums nav jācīnās, bet jāiededz gaisma. Un gaisma, šodien es jums saku, mēs to saņemam šādā veidā. Un ko mēs ar to katrs tālāk darīsim, no tā ir ļoti atkarīgs mūsu tautas liktenis. Pirmkārt mūsu tautas liktenis. Un tad jau arī, es domāju, pasaules liktenis. Ar to mans runa beidzās, un es domāju, varbūt ir vēl kādi ļaudis, kas gribētu izteikties. Jā, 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 Ilmāra lūdzu. Šodien tas gods un prieks Latvijas biedrības vārdā ir pasveicināts, grāmatas autors, arī kolēģi to dara. Un jāsaka par šo gudro garīgā ziņā un vērtīgo ienesumu latviešu tautu labā. Latviešu biedrība, Latviešu biedrības vadība ir nominējusi šo ieguldījumu ar diplomu. Nekas tu runā. Nē, tas ir ļoti labi. Nav aizskavēšanās. Diplomu nominācija ir Tāzemes balva Irēņa jau saņēma mūsu pilsapulcē. Patreiz ir ļoti apsveikšana. Un Agija saņēma snāpošajā sapulcē šo diplomu izrakstīt. Ir par ieguldījumu Tāzemes un Latviešu tautas labā. Jauns ieguldījums jaunam latviešam. Nu, ļoti jauki. Es domāju, ka varbūt ir vēl kādi cilvēki, kur gribētu kaut ko pateikt, jo citādi mēs ir tāds monologs milzīgi garš. Varbūt ir kādi ļaudis, kas grib kaut ko pateikt. Kāpēc tu esi pieņemēt seši kā dievi? Kā lai? Tu visu rakstīts, ka seši ir Venēra. Venēra ir lai? Pēc tādā arī? Nē, tas ir jūsu viedoklis. Divas, deviņi. Divieti ir seši, divieti ir savas cipras. Bija divi dēli, Auseklis un Rieteklis, jā. Es gribēju pateikt, jums ir tā tautas dziesma, jā. Uz rokām, jā. Rokās, respektīvi. Un tur ir, man liekas, ļoti labi pateikts. Pacilājiet tā tautas dziesma, kura ļoti labi pasaka to. Caur segliem saulēts, caur iemauktu mēnestiņš pavadījis galiņā, Auseklītis ritināja. Gribu pateikt, ka jādzīvo ir, jāsēž uz segliem, jādzīvo pēc saules rita, pavadiņas iemauktos jātur mēnestiņš, un pavadiņas galiņā ir jātur šī mainīgā gaisma rīta un vakar Auseklītis. Tā kā Venēra, un arī, ja mēs runājam par mīlu, mīla ir garīga mīla un platoniska mīla un fiziska mīla, un tā ir tomēr, kā Sokrāts teica, ar prātu jātur. Tas ir tas pavadījums galiņā, ja? Jo ja mēs to neturām savā prātā, tad notiks tā, kā ir Eiropā, kad ir viendzimuma laulības un visādas perversijas. Ja? Tā kā pa mīlu runājot, Rains teica, kristietība ar savu mīlestību ir apgānījis mīlestības krašņo koku. Mums vēl par šo jautājumu mīlu, jo tautas dziesmās nav vārdu mīlestība, tautas dziesmās ir vārds mīļums. Mīļums pret pasauli, mīļums pret tuviem cilvēkiem, mīļums pret darāmo darbu. Un te es varētu šo mīļumu jums izstāstīt stundas garumā, bet laikam Ramāns labāk tagad uzspēlēs kādu skaistu dziesmu. Thank you.
Informācijas nesējas. Es ļoti daudz iegūstu studējot šīs slāvu āriešu veidas. Es esmu sapratusi mūsu vietu pasaules telpā, un tāpēc es domāju, ka naidam nav vietas. Mēs tikai caur gaismu. Iededzot gaismu, nesot savas kultūras vērtības, būsim liela tauta, cita tauta vidū. Savu atriebību atstāsim, kā es mēdzu teikt, ieliekam Dievu rokās. Ticiet man, ka viss nokārtosies, bet tikai ar skaistumu, ar gaismu, ar labu domu jāiet. Lai ir, teiksim, vēlēšanās citiem arī pateikt tādas vārdas. Es arī vēlos būt latvietis. Man patīk šie ļaudis. Viņi ir skaisti, viņi ir gudri, bet ja mums būs ļauns sejas, ja mēs domāsim par to, ka mums jākārto tās lietas, ko faktiski kārto Dievs, man ir tāda misterija, kuri pateikt šādu vārdu. Tas, kas riebi, ir neglīts sejā, atstājiet to Dievu ziņā. Dievu zina labāk, cik katram vajag riebi. Cilvēks var kļūdīties. Un tā, es domāju, tagad varbūt padziedāsim kopā ar Ramantu. Un laicīgi iesim projām, jo tā ir ļoti. Jau no laikus iedzīvotī,
Nedēļa. Nedēļa. Jā. Dziedāt, tur ir arī valietis, kā